Re, viss ēters ir te! Dienvidkurzemes novada un Liepājas pilsētas pašvaldības neatbalsta abu vietvaru apvienošanu no 2025. Gada. Tomēr Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs savu nostāju nemaina, norādot, ka viena administratīvā teritorija dos virkni ieguvumu. Turklāt novadu un pilsētu apvienošana esot krietni izanalizēta apjomīgā pētījumā. Kurzemes pašvaldību pārstāvi gan apgalvo, ka viņi ar to nav iepazīstināti. Lai noskaidrotu pašvaldību viedokli par plānoto Latvijas valsts pilsētu un tam piegulošo novadu apvienošanu 2025. Gada Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija pagājušā mēnesī lūdzu vietvarām nāk klajā ar savu nostāju šajā jautājumā. Lielākā daļa pašvaldība ar dažiem izņēmumiem gan norādīja, ka neatbalsta plānotos grozījumus esošajā redakcijā argumentējot, ka tie ir sasteigti, turklāt vēl neesot bijis atbilstošs izvērtējums par nesen kā veikto reformu, kā arī par potenciāliem reģionālas nozīmes attīstības centriem. To ministru kabinetam ir jāvērtē 2022. Gada maijā aptuveni pusgadu pēc gaidāmā Saeimas lēmuma par novada apvienošanu. Tikko ir notikušas pašvaldību vēlēšanas, jaunais novads, Dienvidkurzemes novads ir tikai sācis to savu darbu. Ir vēl pārāk daudz neskaidri jautājumi. Un šobrīd uzsākt atkal kādu jaunu apvienošanas vai reformas procesu, tas īsti neliekas loģiski. Protams, ka, ja mēs skatāmies ar perspektīvu nākotnē, tur ir savu pozitīvie ieguvumi, kas varētu būt arī no šādas apvienošanas, taču mūsu viedoklis vismaz tuvākajā laikā un vismaz līdz šim 2025. Gadam, kad tas ir sasteigti. Arī Dienvidkurzemes doma norādījis, ka likuma grozījuma esošajā redakcijā ir sasteigti, nepamatot un nepārdomāti. Pašvaldība atkārto jau iepriekš paustos argumentus, proti novadam ir bažas, ka vietvarām apvienojoties cieties cilvēku reģionos. Piedodiet pēc pārstāvniecības, kad pilsētas deputāti noteikti, ka būs kuplākā skaitā, jo tas ir loģiski, kad vai 70 tūkstoši izvēlas savu priekšstāvu vai 33 tūkstoši. Ka tā pārstāvniecība būs ar pilsētas domāšanu. Man ir pārliecība, ka tur viedoklis ir noformēts un kad līdzīgi kā iepriekšējā reformā vienkārši to straujā tempā cenšas īstenot. Ja ir stabili pierādīts, ka katram iedzīvotājam būs labāk gan laukos, gan pilsētā, un tad visu cieņu projekta autoriem un spriek. Gan Dienvidkurzemes novads, gan Liepāja atzīst, ka abām pašvaldībām ir bijušas konsultācijas ar Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministriju par šo plānu, taču esot nepieciešama plašāka informācija. Varam gan norādīt, ka padziļināta analīze esot veikta. Mēs arī šobrīd sagatavojot piedāvājumu administratīvās teritoriālās reformas komisijai vētījām atkārtoti, kas būtu tas labākais piedāvājums, un šeit tādā ziņā skaidri saredzam, ka Liepājas pilsētai un Dienvidkurzemes novadam veidojot vienotu administratīvu teritoriālo vienību, tā jauda attīstības potenciāls ir daudz lielāks. Dienvidkurzemes novads un Liepājas pašvaldība gan uzskata, ka vietvarām ir nepieciešams vairāk laika, lai noskaidrotu potenciālos ieguvumus. Viedoklim pievienojas arī citas pašvaldības, kuras vēlētos apvienošanas termiņu pagarināt no 2025. Gada līdz 2029. Gadam. Arī attiecīgajā Saeimas komisijā šāda versija ir izskanējusi, taču par to Saeimai būs jālemj otrajā lasījumā, kas varētu notikt novembra beigās. Jānis Spruģis Cins, Jānis Goldbergs, TV Kurzeme.